Šuberts Ziemas ceļš. Zemkājam sniegi zīri, lādi deg pēdās vienās ugunīs. Labi zelpas ceļš man svedīs, līdz skats vai stūrjas vēmanīs. Man kājas akmens rādzēs tērās. Devos tikai tālāk prom, bet vārnas kursu pakaļ mērā uzteicās bēdu pareģot. Bet vārnas kursu pakaļ mērā uzteicās bēdu pareģot. Es atceros to dienu tālu, ai mīlā, kura nāk un iet, kad lakstīgalas katrā logā par savu mīlestību dziet. Tad iepaziedu laiks visācijas, kas mūžam jauns un mūžam sens. Un ak vēl bīva zīlas acis, tev zeli tajās pazust lēmts. Un ak vēl bīva zīlas acis, un es tai saku, tavs pārnu vēziens ir tik plats. Tā garo ceļā vidu atkal pie mājas tās uz brīdi stāt. Un dienā nāk, un es tai saku, tavs pārnu vēziens ir tik plats. Tā garo ceļā vidu atkal pie mājas tās uz brīdi stāt. Tā garo ceļā vidu atkal pie mājas tās uz brīdi stāt. Ceļš uz operu tautas skatuves māksliniekam Kārlim Zariņam aizsākās korī. Tur viņu ievēroja diriģents Edgars Storms un ieteica iestāties konservatorijā. Tad sekoja mācības Bulgārijā pie dziedoņa un pedagoga Iļjas Josifova un pirmā loma Radames Verdī operā Aida. Sekel guerriero fossi, se il mio sogno si avverasse. Un esercito di prodi da me guidato.
darti le dolci prezze del patrio suo. Tu prego, servo, sul crino posarti, e certi un trono vicino al suo. Un trono vicino al suo. Un trono vicino al suo. Republikas nopelniem bagātais mākslas darbinieks, galvenais diriģents Rihards Glāzups. Kārli Zariņš ir mūsu operas lepnums, īsts varoņu tenors. Viņa repertuārs ir ļoti daudzpusīgs un interesants. Sākot no Donizetti, Wagneru un Verdi, Puccini, Britena un mūsu komponistu darbiem beidzot. Visās šajās operās viņš cieta galvenās partijas. Bez tam viņš ir ļoti cilvēks ar augstu muzikālu un vokālu kultūru. Tāds ir mūsu Zariņš. Un lūk, tikšanās ar Ļeņingradas filharmonijas orķestri. Diriģē Arvīds Jansons, Krievijas federācijas tautas mākslinieks, valsts prēmijas laureāts.
Statulens in parte Mi только что репетировали теноровую арию из реквиема Верди. Мне очень приятно, что много лет тому назад, кажется, 10 или больше, я пригласил Карлоса Заринча в Ленинградскую филармонию, где он пел под моим руководством реквием Верди. Это была тоже наша первая совместная работа. Карлос Заринч – это великолепный певец. И правда, что народ его любит, и он это и заслужил. Его репертуар не только оперные арии или камерные вещи. Он мастер и симфонических сочинений. Он поет много симфонических, крупных сочинений. И мне очень приятно, что у такого певца есть столько артистизма и блеска его в голосе, когда он может и передать концертным слушателям свое искусство, свое мастерство. Подъезжая по Дежуре, я взглянул на небеса и воспомнил ваши взоры, ваши синие глаза. Хоть я грустно очарован вашей девственной красой, хоть вампирами именован я в губернии Тверской, но колен моих пред вами преклонить я не посмел и влюбленными мольбами вас тревожить не хотел. Упиваясь неприятно хмельем светской суеты, позабуду, вероятно, ваши милые черты. Легкий стан, движение, стройность, осторожный разговор. Эту скромную спокойность, хитрый смех и хитрый взор. Если ж нет, если ж нет, по-прежнему следу ваши мирные края. Через год опять заеду и влюблюсь до ноября. Le misère, si
tesina chose toi. Carmen, je Es Kārli varu uzskatīt par savu vistuvāko kolēģi, jo mūsu mākslas ceļš ir uzsākts kopīgi un turpinās vēl līdz šai dienai. Kā mākslinieks Kārlis ir ļoti darbspējīgs, ļoti prasīgs pret sevi un pret pāriem kolēģiem un ar savu augsto vokālo kultūru un muzikalitāti vienmēr iestudējumiem dod labu skanējumu. Jūs runājāt par Kārli Zariņu kā savu partneru, bet man liekas, ka ar pilnām tiesībām varu viņu saukt arī par savu partneru. Mēs gan netiekamies uz operas skatuves, bet tiekamies kārtējā darba ar radiofonā, veicot kārtējos skaņu ierakstus. Un man liekas, kad es nemaldīšos teiktama, kad Kārlis Zariņam repertuārs kamera mūzikas laukā ir tikpat plašs kā operas mūzikā. Daudzo skaņu ierakstu vidū ir arī Emīla Dārziņa spāņu romance ar Puškina vārdiem. Lūdoņa tulkojumā. Nakt zūmināts, gais klusišņāts, Gvadalkvi vīra skrēj un krāts. Mēnes zeltu lecot laistā, klusu klaukur citerā, Spānie tie lūk smuiga skaistā, atspiežās uz balkonā. Nomet sākšu heņa balto, parādījās kā liļa zijā. Ar margu čilgun kautu, dai kā jiņu laukā liet. Eņģel balto, nomet sakšu paradījās. Nomet sakšu eņģel balto, paradījās kā liļa ziet. Un caur margu čilgun kautu, dai kā jiņu laukā liet. Eņģel balto, paradījās kā liļa ziet. Un caur margu čilgun kautu, kaiņu laukā liet. Gais klusišņāts, Gvadalkvi vīra skrēj un krāts. Yeah.
Не замрет, как
soca. Пусть рог звучит, горное эхо вторит, слова любви повторяет. Dziļā pateicībā par lielisko izpildījumu ar draudzīgiem novēlējumiem Benjamins Britens. Mūsdienu vokalistiem ir pieejams ļoti plašs repertuārs. Es domāju, ka dziedātājiem jādzied ne tikai operā. Viņam jādzied arī kameru repertuārs, jādzied lielās simfoniskajās formās, jādzied Bachs, Hendels, mūsdienu mūzika. Vokālists, kurš apgūs operdziedāšanas manieres un skanējumu, kamerdziedāšanas intīmās nianses, tāpat arī apgūs māku muzicēt ansambļos, var piešķirt frāzei operas skanējumu, to pašu frāzi var sniegt arī pasteļtoņos. Katrs žanrs dziedātājiem dod ļoti daudz. Vēstule no Bulgārijas. Un filmas noslēgumā Manriko ārija novērtī operas Trubadūrs.